Daņīla Garbuss ir viens no trim Daugavpils reģionālajā slimnīcā strādājošajiem ārstiem, kas jaunāki par 35 gadiem. Medicīnas iestādēs šobrīd trūkst jau 25 ārstu, un lielākā daļa mediķu ir pensijas vai pirms pensijas vecumā. Kad es mācījos gan augstskolā, gan rezidentūrā, es visu laiku gribu atbraukt uz savu māju, vienkārši es te dzīvoju, jā, savu dzimteni. Jā. Tādēļ man kaut kā es pat nedomāju palikt vai Rīgā, vai aizbraukt kaut kur. Lai novērstu tuvākajā nākotnē draudošo situāciju, kad Latvijas iedzīvotājiem trūks iespēju saņemt mūsdienīgu medicīnisko aprūpi reģionos, jāatrisina vairākas problēmas, kas saistītas ar ārsta profesijas zemo prestižu, nepietiekamo atalgojumu un par valsts līdzekļiem izglītoto speciālistu aizplūšanu uz ārzemēm. Neiet runa par tiem studentiem, kas mācās par maksu, jo, ja es esmu samaksājis par izglītību, tad respektīvi, kur es gribu, tur es braucu strādāt, bet ja cilvēks ir saņēmis pamata bāzes izglītību par valsts līdzekļiem, es domāju, ka būtu jānonāk pie tā kaut kurā brīdī, kad kaut kādi gadi būtu jāatstrādā slimnīcās. Lai jaunie atbrauktu, protams, viņam ir jānodrošina dzīves vieta, bet lai tas nebūtu kaut kāds piedošana bomžu ūkis, bet lai tas būtu normāls izremontēt dzīvoklis. Lai, piemēram, pēc 10 gadiem cilvēki varētu kļūt par sava dzīvokļa īpašniekiem. Nesen veiktie grozījumi paredz, ka papildus darba algai Daugavpils ārstniecības iestādēs strādājošajiem rezidentiem ik mēnesi no nākamā gada tiks izmaksāta arī pašvaldības stipendija 220 eiro jeb 155 latu apmērā. Vienīgais nosacījums pēc mācību beigām jaunajam speciālistam Daugavpilī jānostrādā 5 gadi. Daudzās ārstniecības iestādēs ir veiktas lielas investīcijas, ir izmantoti Eiropas Savienības struktūra fondi, ir iegādātas jaunas tehnoloģijas. Un var rasties tāda situācija, ka it kā viss būs jauna, moderna aparatūra, bet nav šo ārsta, kas sniedz šos pakalpojumus. Nedaudzie ārsti, kas pēc diploma iegūšanas atgriežas reģionos, savu izvēli pamato ar piederības izjūtu dzimtajai pusei un apziņu, ka kvalitatīva medicīniskā palīdzība cilvēkiem nepieciešama visur. Pateikt, ka es tā kā apmierināts ar savu atalgojumu? Nē. Pateikt, ka esmu apmierināts ar savu profesionālu izaugsmi, es neesmu apmierināts, bet kādam jāstrādā arī Latgale, ko lai dara? Tā, Dievs izlemis, ka es piedzimu šeit, šeit dzīvo mani vecāki, šeit dzīvo mana ģimene un es arī dzīvošu šeit, jā. Bet mani vienauči tā nedomā. Gan mediķi, gan Daugavpils doma neslēp, ka ar piešķirtajām stipendijām vien nepietiks, lai motivētu jaunos ārstus veidot karjeru Latvijas reģionos. Tikai ar pašvaldības līdzekļiem šo problēmu atrisināt nevar. Te nepieciešams papildus atbalsts arī no valsts puses.